Bārenim atstājot bērnu namu, pašvaldību uz laiku piešķir dzīvesvietu istabu komunālajā dzīvoklī vai kopmītnēs. Šī dzīvesvieta viņam pienāks līdz 24 gadu vecumam. Pērn novembra beigās rādījām sižetu par Bāreni Katrīnu, kurai pašvaldības piešķirtajā istabā vairs nav elektrības un apkuras, bet pašā mājā vairs nav pieejams arī dzeramais ūdens. Šodien Katrīna mūs sagaidīja ar labām ziņām. Plašāk stāst Zanda Ozola Balode. Šāda pērnā gada novembrī izskatījās nams Rīgā Aglonas ielā 35. Kopmītņu tipa namā vēl pērn mitinājās jauna sieviete ar dēlu Katrīna Sprūža. Rīgas doma viņai kā bārenei te bija piešķīrusi dzīvesvietu. Sākotnēji visi radiatori te vēl nebija nozagti. Bija elektrība un ūdens, taču pirms diviem gadiem doma iedzīvotājs sāka izmitināt, pārcelt uz citiem mājokļiem. Mirklī, kad ēkā viesojās panorāma, no iemītniekiem bija palikuši pārsvarā bezpajumtnieki. Ūdens un elektrība bija atslēgta, bet apķērīgākie domas īpašumā zāģēja nost atlikušos radiatorus. Manam bērnam uzbruka. Man nācās pēc tam iet pie psihologa ar bērnu. Tagad dzīvojam pie paziņām. Bērns šogad sāk iet skolā un ir ļoti, ļoti grūti. Nezinām, kur nakšņosim. Katrīna nenoliedz, pašvaldība viņai bija piedāvājusi arī citu dzīvesvietu, taču uzsver, viņai kā mammai, kas viena pati audzina dēlu, nav līdzekļu, lai veiktu remontu pašvaldībai piederošā dzīvoklī. Kā bārenei, Katrīnai mīteklis vairs nepienākas, jo viņa pārsniegusi likumā noteikto vecumu 24 gadu robežu. Taču pašvaldības noteikumi paredzēja, ka uz dzīvokli jaunā sociālajā mājā viņa var pretendēt kā cilvēks, kurš Aglonas ielas 35. Nama apstākļus pacietis 5 gadus. Izrādījās, ka bija vērts gaidīt. Šā gada janvārī Katrīna sagaidīja ilgi gaidīto telefonu zvanu. Šodien viņa mūs sagaida jaunajās mājās. Sākumā man bija tāda reakcija. Piezvanīja, pateica, es biju tādā kā šokā, pat nevarēju smaidīt, neticēju. Kad es jau atnācu šeien, ieraudzīju un sapratu, ka tas ir mani pārpildīja emocijas. 2,5 gadus gaidījām, zvanījām, atteica, un tagad te dzīvojam. Te mums ir salds miegs, ciešs un salds. Katrīnai šī ir pirmā dzīvesvieta, kur pati var saimniekot. Nu pat iegādājusies virtuves iekārtu un televizoru. Taču ne visas naktis viņa pavada jaunajā mājā. Dēls vēl dzīvo vienistabas dzīvoklī pie Katrīnas māsas, jo skolas gaitas iesācas otrā Daugavas krastā. Jātiek skaidrībā par skolu, jāuzzina, kādi ir labākie varianti, jāpieiet tam ar lielu atbildību. Skolas jautājumu Katrīna cer atrisināt šīs nedēļas laikā. Arī dēls neslēpj sajūsmu, ka pašiem ir savs balkons un savas mājas. Tagad visi esam kopā, gan kaķis, gan bērns, gan es. Zanda Ozola Balode, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.